Tā. Šodien 10. janvārs, vakars jau 9 vakarā, pār 9. Es izdomāju, ka es gribu čebrēt, es vienkārši čebrēks neesmu cepis kādu pusgadu. Labi, pusgadu jau, jā. Šeit ir vienkārši šādi mīkli. Kviešu tā ir kviešu milti. Augstāk labu, bet arī vispār labi cepās, es sliktāk nopamien. Nu, ar vidējās tās miltiem arī ļoti labi cepās čebrēt. Jo viņiem nav jāpiepriesni, tam līdzīgi. Un te kā pusotru kilogramu, kā teikt, šeit es savu cesu. Es arī esmu nopircis... cūgļu kotlešu masu. Ko cūgļu kotlešu masu es pielikšu pa šitās 4 gramiem, pielikšu klāt sīpulis, mēram. Nu, būtu tos 3 sīpulis, kas tur 3 sīpuli te ir. Tos 3 sīpulis. Ķiplotas gāriņas pārus. Pipara man beigi priekšā. Sāli pievišķi, labi, pipara nebūs. Man pipara beigi šies ir. Labi, cits garšu pilks. Labi, kas. Un tā, piparas pilika, te visi piparas pilika pie tās mīkli. Te ir kurkuma pilika klāt. Kurkuma, lai viņi būs zeltens tāds, jā. Sāli, ūdens un milti. Un mēs mēs tagad ar tādu masu iekšā. Var teikt, apsveic viss jau negadā. Viss, jā. Un ko var tā pateikt? Labi, jā. Es izrādās, bija kaut kādā tur... Pirms pārzinām, pie televīzijā bija arī, kur bija Vilma Bulova tur izstādi. Man redzēja, es redzēju televīziju, es televīziju nestos. Galīgi nestos televīziju, un tāpēc es nezinu, kas notiekās. Es mēģināšu viņu tādu, diezgan biezu uztaisīt to mīklu, jā. Nē, nu viņi parāk mīks, nu, parāk biezu nevajag ir kā, bet nu... Šitādē masē baigi grūti pēc tam pielikt ir ūdeni, vai... Viņš uztais šķidrāks, tā kā grūti pielikt mīlts. Mīlts magās pielikt ir vieglāk nekā pielikt ūdeni. Tā kā viņi var uztaisīt bišķi šķidrāk, bišķi, un tad mīlts mīltos vaļāk to mīklu, un iegūst citī pakārt vieglāk. Un tā... Un vēl te pielikt pie šās mīklas, ka te ir kādas... Šitā daudzuma, nu, būtu kādas 100 grams, ne, bet nu, kādas 50 grams točiņa. Nu, mēram tā pīlējas vienkārši uz aci. Jo pa daudz pīlēja klāt, tad viņi ļoti grūti izrūlēt to mīklu. Ja piņas mazāk ir, tad vieglāk izrūlēt. Bet tā kā viņi tad līp atkal. Nu, tas vienkārši kāds cilvēku iedbušas sēdā, tā mēram mīklu jātais. Tā. Māk jāskriež. Es pie tās gaļas varbūt tas arī eļu pīlējuši klāt pišķi arī. Bišķi ēļu pīlēšu klāt. Un vēl tiešās. Nu, bez par daudz. Es ļoti daudz sīpulis kā negribētu. Bet labi ir. Varētu mazāk sīpulis var likt. 400 gramiem garu. Var divas sēņas. Bet ne mazāk. Viena būs pa māzi. Nē, var arī kā mazāk taisīt. Viņas bērniem igrašo sīpulis. Bet mīrīgi. Mīrīgi. Es lobu arī visām izām. Lielām. Tā, sīpols. Sīpols. Nāzes nav asas man tā ļoti. Es viņu priekš tā vienkārši nevar. Nav man asas nāzes mājās. Nē, es esmu asinājis un asas nāzes, bet es esmu pēc tam igriezt priekštos. Man ir tā, nu, tas var nogriezt tur. Nu. Tāds nāk, tiet un sagriežam. Īstenībā man tas tā gaļa būs par daudz, un es patīk daudz gaļa būs jau piekšā. Īstenībā, pēc tāda gabala, 200 gramu gaļas, tas ir maksimālais. Un tad viens sīpuls, nu, mājām tā minimālais viens sīpuls, un maksimālais, nu, pēc tāda, nu, pusotru kilogramus. Pusotru kilogramus vienkārši. Būs te būs gaļa ļoti daudz. Nu, būs gaļa daudz, nu. Ēm, te bišķi izjūk arā. Smāk. Tā. Tā. Mēs šitā pašam iekšā.
to. Es par neto, bet šito ir... Nu, ikat pat veikali bija. Tā. Tā ir gaļa, tā iztās. Sīpa un tā gaļa iztās. Redziet tā. Redziet tā, mēs esam kopā. Tā, derētu. Papīrs kaut ko cikšā. Tu mēs metam projām. Tā, višķi sīpa. Gaļai nekāda gaļa nav. Gaļa nekāda. Nav garša tā gaļai. Gucī. Tad sīpuls. Fuj, tos. Tā, tos. Kaut kāds garšvīles paņemsim. Kaut kāds tas ir. Visādas garšvīles. Kaut kāds garšvīles laikā. Es tā. Un sīp pipra beidzās. Gucī. Ā, varam ķimeņu pipēt. Bišķi ķimeņas. Nē, es ķimeņas, kas beidzās. Bet šķiet te ir. Nē, tas nē, tas nav, tas nedrīz. Tā, ko vēl, man bišķi ķēri pīlēk vēl. Bišķi, te kaut kāds 50 grams. Daudz, nē, nebūs, vēl būs ne. Tā. Un principā samaisa. Ā, ķiploki, es gribēju vēl ķiploku pīlēk vēl. Vēl ķiploku. Ķiploks man ir. Kaut kāds, cik tur ir? Tur ir kaut kāds trīs daiviņas. Nē, jā, trīs daiviņas, pietiks ar trīs daiviņas, pietiks arī. Tā. Tā, es tur visu metu zemes galīs. Tā, pibrējas sarknos pipars vēl. Sagrīt sarknos pipars. Nu daudz pipari. Pipari nebija, vienkārši kaut kādu pipari iepīlēt. Uzlikt pannu virsū. Tagad karsēsies. Un tā. Lūcīt, tik liela. Tad mēram tā. Nu, sīviešu kulaks. Man bišķi mazāks tas kulaks. Nu tāds. Tāds gabāk mēram. Tā. Tā, mēs šitos, es nekā skatu šitos, mēs iepiekšu paņķu pilīt klāt. Un žēl, savu atgriezumu pievadu klāt. Tā. Man ir tāds rulītis. Varu parasto pudelu. Ok. Paldies, ka es neesmu to smiklu, neesmu turējis, jā. Bija es tā smiklu. Nu, viņa tā nerūlējās tā. Klāt. Viņa nostāvās un labi rūlējās vienkārši. Tā viņa traujās klāt, raujās atpakaļ. Tā viņa nostāvās. Šķīvi. Ir vēlīgā jālikšu. Ir vēlījām. Tas gan normāli ir daudz un vēlījām. Jā, žēlot. Nu tā, varam 3-4 mm. Vai plūdzu. Bet es vienu čebrieku cepu. Vienu čebrieku stais pārnā. Es pat viņu taisnu lielāk, bet viņš reiz nesanāk liels čebrieks. Vai, saplīs. Tā, kas tam aizpārklēt.
Fall, ja. Super. Labi, mēģināsim tā. Tā, vienam karot. Tāda gaļa tikai mums daudz ir. Mēs šitādu gaļu kaitļu paliksim iekšā. Diezgan liela karota. Vispār tā es divreiz mazāk liek iekšā. Pastiepjam. Vārpiņasim griezt maliņu var. Griezt maliņu. Var griezt maliņu. Var bišķi tā. Vēl paņemt un pastiep bišķi. Te paņemt tā. Nu tāds čebrieks mēram sanāk. Tā ir tik liels. Pāna. Var teikt uz visu pānu. Es šoreiz to maliņu neņemšu tā kā gar daudz. Es viņu saspiedīšu visu. Saspiedīšu visu. Un visu. Ok. Un es īstenībā cepu. Cepu. Kaut kādas 6 minūtes. Tā. Otra puse cepās. Un neko vēl viens gatavs, otrs. Es pagās, tas būs viss. Mans kaķis arī mazgājās. Pici! Jā, tu gribēsi čibrēt kaut ko? Pasaka ņau. Pici, ņau! Nu, tās mans vakariņas. Es ar divām dakšķiņām ēdu. Tā kā vecos laikos. Nu, vienkārši dakšķiņas nav kaut kur visi pazuduši vienādās. Vat tā. Tā viņas, tāds viss iztās.